Un šobrīd mums studijā, labrīt, bet labrīt. Nav īsta laika, jo jūs gaidat arī seriālu. Šobrīd mums studijā pievienojusies Līga Rīdere. Labrīt! Labrīt! Jā, mums dziedātāji ar kompaņoniem lūdzu iepazīstināt. Jā, džentelmeņš Špagats. Labrīt visai! Labrīt, skaistajā Latvijā! Džentelmeņš Špagats un Līga Rīdere pie mums pirmo reizi dziedātāji, bet tīri veiksmīgi, otrā vieta X faktorā. Un tagad ir arī jauna dziesma, jauns video, ja tu mīli saucās, ja? Jā. Kāda tad ir tā, nu, tas radošais stils Līgais? Kāds jums tas ir? Kā jūs smeļaties to iedvesmu? Kas ir tā mūzika, ko dzied? Šī dziesma konkrēti ir nākusi kā dāvana manā 30. Dzimšanas dienā. Tas bija tāds negaidījis pārsteigums. Pilnīgi nepazīstams cilvēks man atsūta failu ar demo ierakstu. Jā, tas bija... Tāds pārsteigums bieži notiek, pēc bija pirmo reizi? Man tāds pārsteigums bija pirmo reizi. Dziesmas šis iesūtītājs bija Vitholds Smolders. Viņš ir arī dziesmas tā kā mūzikas un vārdu autors. Viņš šo dziesmu sūtīja man... Jo es biju tā kā pazudusi no X-faktora, kā izgāja, tā arī pazudu, un viņš man sūtīja šo dziesmu ar motivāciju turpināt darboties, nepazust mūzikā. Tā motivācija tagad ir gūta, tāda pavadīga. Jā, tas bija tāds atspēriena punkts, jo man pašai savas mūzikas nebija, bet pa to laikamēr es biju, kā saka, aizkadra, tikmēr es centos savas domas un sajūtas pierakstīt tekstos. Koncertu plāni arī tapuši? Pamazām viss notiek, viss notiek katrā ziņā. Būs iespēja redzēt arī uz skatuves? Jā. Kad? Vēl nemāk teikt. Bet arī klips ir redzams, varam mazliet paskatīties pāris sekundes, uzmest acis. Kur filmēts? Jā, filmējam Zirzandelēs. Paldies Sandrē, ka viņa mums deva šo iespēju. Un tas bija mans tāds sapnis, kurš realizējās. Man necerot arī, es tik daudz sapņoju un nekad nebiju domājis, ka tas īstenosies. Tāda romantiskā popmūzika. Pašai arī tas ir tuvākais mūzikas stils? Varbūt kaut kas nedaudz ar tādu soft rocks. Es nezinu, kaut kas tāds roķīgs nedaudz tur arī ir. Katrā ziņā gaidīsim uz skatuves jau pavisam drīz koncertos, un tagad es sapratu jaunā dziesma arī pirmā skaņojumā mūsu studijā. Jā. Tieši tā. Vārts jums. Gatavs? Jā, būt. Vajadzē. Aiz manām durvīm soli un balsis domas kā, tie paši nenāks iekšā, ne rīt, ne šovakār. Bet kad tie pieklaulēs, lai durvis vaļās lēks, aiz maniem logiem sapni un sapņu pilis to, kas būs jau priekā lēšu, nekās tās neatrod. Kas būs jau pieder man, viss tas, ko neatrodam. Šitādu balsi nedrīkst palikt aizskadrā, jākāp jūs skatūs un ar steigu. Paldies liels! Tiešām, mums tiem nav no rīta viegli dziedāt un spēlēt, es zinu, bet paldies, ka pagodinājāt mūs. Paldies! Paldies!